Skats, kas vērojams ļoti reti. Pļaviņu hidroelektrostacija atvērusi aizvarus, lai nolietu ūdeni un neradītu draudus dambju pārplūšanai. Tas jādara, jo ūdens pietece Daugavā pēdējās dienās pārsniedz hidroelektrostacijas caurvades apjomu. Pēc Latvenergo aplēsēm aizvaru atvēršana plūdus Daugavas augštecē būtiski nevar ietekmēt. Plašāk stāsta Zandozo Balode. Aizkrauklē šodien vērojams milzīgs ūdenskritums. Daugavā ūdens pietece ir pārāk liela, un hidroelektrostacijā ūdens, kas netiek izmantots elektroenerģijas ražošanai, tiek pārvadīts pār pārgāzni. Pašlaik atrodamies Pļaviņu hidroelektrostacijā, kur ir atvērti divi aizvari. Ūdens apjoms, kas mums gāžas pāri, ir 300 kubikmetri sekundē. Iepriekš līdzīga situācija piedzīvota pirms 10 gadiem. Uz pavisam īsu brīdi aizvari atvērti arī pirms 6 gadiem, taču pirms 10 gadiem ūdens pietece upē bija ievērojami lielāka, līdzīga kā pašlaik. Bija atvērti pat vairāk nekā šobrīd aizvari. Nu, tas viss saistīts tieši ar cik liela ir pietece Daugavā. Nu, šobrīd ir sasniegusi 3200 kubikmetrus. Nu, tik liels pietece tiešām bija pēdējā reize 2013. Gadā. Šis ir ļoti rets, priekš mums kā ražotāju ļoti nevēlams, jo šobrīd ir atvērti aizvari, lai nolaistu to ūdens daudzumu, ko mēs nevaram izstrādāt liederīgi elektroenerģijas ražošanā. Andris Zēģelis stāsta, ka aizvaru atvēršana paredzēta, lai neapdraudētu HES darbu un neradītu draudus HES dambja pārplūšanai. Pašlaik ūdens līmenis esot par metru zemāks, nekā Pļaviņu HES to drīkstētu turēt. Latvenergo arī norāda, ka aizvaru atvēršana nespējot ietekmēt plūdus Daugavas augštecē. Šobrīd, kas notiek Latvijā, Daugavas upes augštecē, mēs diemžēl nevaram ietekmēt, jo mūsu ietekme sniedzas tādos sausos, mazas pieteces vasaras apstākļos, nu mūsu pieteces sniedzas nedaudz aiz Zeļķu tilta, bet šobrīd mēs ietekmējam varbūt Pļaviņu HES apkārtni. Nu, tālāk, diemžēl, vai mēs neko nevaram izdarīt, mēs neietekmējam, mēs nevaram ietekmēt, kā saka, fizikas likumus augstāk, tas ir pāri mūsu spēkiem. Reto skatu šodien brauca vērot gan paši aizkrauklieši, gan viesi. Katru gadu gaidam, kā saka, jā, bet tas ir obligāti. Ja var vaļā, tad mēs esam šeit. 10 gadi atpakaļ bija pēdējoreiz, jā. Bet nu, šoreiz, teiksim, tā nav tik ļoti atvērts, bet jā, bet skats ir iespaidīgs. Jā, ļoti iespaidīgi. To mapa ļoti skaisti. Pavisam kaut kas savādāks nekā dzīvē ierasti. Latvenergo norāda, ūdens pietece upē joprojām pieaug. Pašlaik tiek noliets 3 reizes vairāk ūdens nekā tek vasarā. Zandozo Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.